dzejoli par Daugavu. Tas nozīmē, ka viņa šo mūsu dikteņu ļoti mīl. Un šobrīd es nolasīšu arī vēl tas Kaņepējas dzejoli Mīļā Daugava. Un šī dzejoli viņa raksta: Ai, vecā mīļā Daugava, cik žēl man tava senā skaistuma. Krāšņais velnatvars un krāces pie tā, to nevar izdzēst savā miņā. Mēs kā bērni tevī peldējāmies, tava krastapļavā sauļojāmies. Tik tīrs un dzidrs bija ūdens tauts, un katrs akmentiņš tajā likās saules. Pārceltuve brauca pāri Daugavai, lai tā krasta ļaudis tiktu krastā šai. Uz tā krasta mežiem ogo, sēņot par pārbraucām, savu iegūmu mājās pārvedām. Nezied vairs sievas tavā krastā pie vecās skolas, un tā tik ļoti lielā, neparastā. Kur palikusi Olimkalna izstrāde? Kur skaistā Staburaga pakāje? Nevaru teikt, ka neesi arī tagad skaista, bet ar savu briesmīgo dziļumu un baisa. Neliekas tīrs arī vairs ūdens tavs, nu, bet par to katram skatījums savs. Ai, vecā mīļā Daugava, man žēl tava senā skaistuma. Kā jaunību to zaudējusi esi, un sāpi daudzās sirdīs nesi.